Rīgas News. Labdien, jurist, Latvijas jurista biedri prezidents Aivars Baubkovs mūsu studijā. Labdien. Labdien. Jā, nu, Eiroparlamenta līdz Eiroparlamenta vēlēšanām atlīdzis nu, mēnesis, pat jau mazāk šodien. Jā. Ko jūs, kā Latvijas Republikas pilsonis, gaidat no šajām vēlēšanām vispār? Jūs kaut ko gaidat tādu? Es nezinu, pozitīvu kaut kāds pārmaiņas? Es atļāvos jau pirms Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā noraksturot, ka šī te Eiropas struktūras ir kā tāda ierēģņu paradīze, uz kur, protams, visi raujās, un cik zināms ir Latvijā 8 vietas, bet gribētāji ir laikam 200, kaut kur ap 250. Nu, un, labā alga. Jā, un droši vien jāizturāt pret, pret visu to, nu kā, pret laika apstākļiem, vai ir šo te pirmsvēlēšanu laiku vajag uztvert, man liekas, kā tādu ieilgušu pilmēnesi. Ar visām tām blaknēm, kas pilmēnesim ir. Nu, mēs domāju, ka mēs daudz vēl kaut kādus brīnumus dzirdēsim, jo katrs mēģina sevi eksponēt, parādīt. Kaut kas ir jāstāst. Pie tām pastāstīt. Arī to, ko vispār jau deputāts nevar izdarīt. Jā, jā, nu... Ir iespēja izpausties pa pilnu programmu, sākot no Čipolino piedzīvojumiem, beidzot ar Kamasutru kāda kara apstākļos. Jā. A, ir šoreiz tas spilgtas personības, kuras dēļ cilvēki tomēr atnaks uz vēlēšanām, jo ja mēs labi atceramies, kas bija pirms 5 gadiem, to vispār, cik es sapratu, pie urnām atnāca ap 30% vēlētājiem. Tikai. Es nezinu, nu, protams, ka var gadīties, ka šīs te šīs sašķeltība, kas ir sabiedrībā, viņu var izpausties arī šajās vēlēšanās, kā zināma veida protesta balsojums, balsojot par kādu, lai citam tiek mazāk. Iespējams, ka arī tā ir, jo sabiedrība ir sašķelta gan Latvijā, un tas nav Latvijas fenomens. Latvijas sabiedrība, faktiski sabiedrība ir sašķelta arī Eiropā. Un, tā ka mēs šajā ziņā neesam unikāli. Mēs neesam unikāli, jā, un jā. Tas droši vien ir, ir loģisks tāds attīstības vilnis, kur, kur pēc tādām, pēc tādiem kaut kādiem dramatiskiem notikumiem, jā, nāk tāds, tāds tāda prieka zona vai tāds priecīgā zona, kad, piemēram, bija Berlīnas mūra krišana, kad cilvēki ļoti pozitīvi izturējās viens pret otru, un tad nāk kaut kāds vilns, kad atkal ir vilšanās gaišajos spēkos, gaišajos pret gaišajiem politiķiem, un veidojas tāda eskalācija sabiedrībā. Tā kā pret to ir jāizturās normāli. Plus vēl, droši vien, ir arī, ka Eiropā dalās nu, tie it kā dzīvi nepareizi saprotošie Austrum Eiropas valsts, tās valsts, kā tur Ungārija, Polija, tiek pieminēta, jā, un... Negrib uzņemt masveida, jā. Jā, jā, bet es domāju, ka... Kaut ko viņi nesaprot no Eiropas vērtībām. Es domāju, ka, ka ir viena cita lieta, ka... laikam nevar... vērtēt dzīvi tikai baltās un melnās krāsās, ja, un, un, un es domāju, ka lai objektīvi novērtētu to posmu, kas ir bijis Austrum Eiropas valstu vēsturē, Rietuma Eiropa nav redzējusi komunistus. Viņi redzējusi ir tikai salonu komunistus. Viņi es lasu grāmatas par, ņemot vērā, kā es nodarbojos šobrīd ar vēstures padziļinātu pētīšanu savā projektā, tad es redzu, ka Rietuma Eiropa, tās grāmatas, ko raksta Rietumu autori par, par 30. Gadiem, nu, tas ir kaut kādi, tad tie 20. Gadsimta Grimu pasaka, brāļu Grimu pasakas. Tie procesi bijuši daudz briesmīgāki, un faktiski tādu objektivitāti var sagaidīt no krievu vēsturniekiem, kuri šobrīd ir pretēji oficiālajiem viedoklim, ir ķērušies pie arhīvu pētniecības, un
kā piemēram, es varu minēt, ka ir vēsturnieku grupa, kura sāk auditēt NKVD šāvēju darbu. Un, piemēram, ir viens personāls, kas šobrīd parādījies mūsu datu bāzē, kuram ir konstatēts, ka viņš personīgi ir nošāvis 1606 cilvēkus, civiliedzīvotājus. Un viņi pēta šīs te atskaitas, jo viņu ja, nošauc, viņš atskaitās, cik te viņš, kā viņš pildīs plānu. Un, kaut gan tas bija, cik es sapratu, slepina informācija vēl līdz šī brīdīm, ja? Nu, acīm redzot, ka, ka kaut kāda vēsturnieku grupa šobrīd pēta un sāk publicēt šis, šis materiāls. Un ir unikāli tas, ka kāpēc man šis Karņienko ir ieinteresējis, ka no viņa rokas ir krituši ļoti daudzi Ziemeļa Latvijas, nu, Latvijas ziemeļdaļas un Igaunijas dienviddaļas pilsoņi. Un tā unikālā lieta ir, ka es ziņas par šiem cilvēkiem neatrod ne Igaunijā, ne Latvijā. It kā viņi nav bijuši. Tas nozīmē, ka arī šajā daļā ir ļoti liels baltais plankums vēsturē, ka tas nav pētīts. Ja ziņu nav par viņiem tajā galā, tad nu, šeit kaut kā viņi iziet no to pētamo personu aprītas. Ja, bet tas ir tāds specifisks jautājums. Un, nu jā. Daudzi baidi, ka ar populistiem, kā redziet, nu, sākas viss ar Trumpu, tagad šis populizms pārņem arī Eiropu, un ar ko tas viss beigsies? Manuprāt, ir, Eiropa ir ļoti iekritusi ar savu multinacionalismu un nacionālo politiku. Manuprāt, ir tāda, kā saka, bilde uz ģīmja, Parīze, Londona, ir tīpaši droši vien Parīze, jā, par kuru ļoti grūti teikt, ka tā ir franču pilsēta, diemžēl. Un, un kā jau es teicu, tas svārsts, pozitīvais, negatīvais svārsts šobrīd iet virzienā, kad, kad tieši šie te populisti piedāvā kaut ko sabiedrībai, ko viņa gaida un runā to, ko grib dzirdēt. Un, jā, diemžēl, laikam, pa šiem te lietām atkal ir, ir jārunā, un tajos brīžos, kad sabiedrībā ir valdīšanas krīze, valdīšana nonāk kaut kādā krīzē, tad pie varas noteikti raujās un tiek gan populisti, gan radikāļi. Un parasti radikāļi ir, ir diemžēl radikāļu tas, tas smagākais gals ir nacionāls un pat ļoti šovinistisks. Nevaru nepajautāt arī jums kā ridzeniekam, protams, kā juristam šo, ap šo situāciju, kas izveidojas ap Degovas tiltu, jo par to visi runā. Jā, un daudz jautājumu, protams, nu es neatceros tādu gadījumu, varbūt es kļūdos, kā viens ministrs pats, nu, cik es sapratu, izlēmies, ka jāslēdz ciet tiltu. Es šo te gadījumu attiecinu uz to, ko es pirmī teicu, jā. Ka tas ir tas Eiro pirmsvēlēšanu pilnmēnes. Šī ir tipiska populistu partija, diemžēl atkal, jā, piemēram, šis te no, jau, jau nodrillētais vārds. Un, nu jā, nu kāpēc uz tā viļņa, kad ir vairākas grupas konsolidējušās, lai sistu vienu savu konkurentu, kāpēc nemēģināt uz tā viļņa kaut ko mēģināt dabūt sev, un, un tas jau tiek pasniegts. Rizinieki tad kļuva par kļuvniekiem, nu šai nu, ziņā. Nu, diemžēl, jā, un mani nokaitināja šī situācija tajā brīdī, kad kad pēkšņi tilts, kurš ir, neskatoties uz remontu, tomēr tika lietots, kad aizvakar vakarā paziņoja, ka tur pat nelaiž pāri ārā atrast palīdzības automašīnas. Nu, tad man liekas, ka kaut kas nav īsti riktīgi, un, un nedēļu pilsētā tiek uzturēta zinām veida panika, un mani visvairāk izbrīnīja, ka eksponējās politiķi no vienas otrās puses, bet netiek uzklausīti speciālisti, kas būvē tilts. Es
to es esmu arī sociālos tīklos rakstījis, ka es nedzirdēju specializēto tiltu būvas kompāniju viedokli. Un, protams, ka tur tās bildes, ko tur katrs amatieris tagad gāja bildēt, jebkuras mājas vai būves laikā vai kapitālā remonta laikā bildes var sabūvēt briesmīgi sataisīt. Viņi neizskatās skaisti. Jā, neizskatās tāpēc, skaisti. Tāpēc, ka remonts arī māja, ja tu kaut ko tu remontēji, jā. Tieši tā, tur var nobildēt šausmu lietas, ka, piemēram, ieplēsāju uz sienu. Nu, jūs tomēr kā fotografs var arī pats to izdarīt. Jā. Pat nevajag būt fotografam, arī jebkur mobilo telefonu šobrīd ir pieeja objektam un to var bildēt. Un tas ir, tā ir tāda spekulācija, par kuri jāatbild ir. Un vakarā šī ta ziņa parādījās, ka ar tiem tilstu balstiem ir viss kārtībā, un par to, ka šajā nedēļā nav bijusi kaut kāda izziņa, manuprāt, šī informācija ar neiztur kritiku, jo tiltam uz tiltu notiek kapitālais remonts. Un cik es kā arī juridiska biroja vadītājs, kurš ir ilgus gadus apkalpojis celtniecības kompānijas, ja, es zinu, ka ir šī te kārtība. Pirms kādus darbus sākt, ir valsts iepirkums, publisks iepirkums, konkurs, uz un kuru ja? Apseko, lai saprastu, kas ir jādara. Pilns vēl remonti, jā. Tieši tā, lai zinātu apjomu, lai zinātu, cik liela ir darba fronte. Tā kā, manuprāt, tas ir, nu, lai cik skumi nebūtu, man jāsaka par savu kolēģi, ja, bet šajā gadījumā manuprāt, ministram jāiet prom. Jā, dimisionē, jā? Manuprāt, šis ir viens no tiem gadījumiem, kad jāpieprasa ministra demisija nevis par to, ka kāds padotais ir kaut ko izdarījis ārkārtē, bet šeit ir ministrs savu darbību radījis zināma veida ārkārtas situāciju pilsētā. Jūsuprāt, vai Latvijas valsts spēja nodefinēt savas mērķus vērtības, ja tas jautājums varbūt ir aktuāls jebkuram? Es domāju, ka nē. Mēs par to esam sen runājuši, ka kaut kādus mērķus, kādreiz sauc iestāšanos NATO, Eiropas Savienībā, tie ir līdzekļi, lai sasniegtu kādu mērķi, ja, bet šī te mērķa esamība, manuprāt, arī mērķa neesamība, drīzāk, pareizāk sakot, ir arī par pamatu sabiedrības sašķeltībai. Ja būtu vienots mērķis, tad Latvijā nebūtu desmitiem partiju. Jā. Mēs zinām, ka tu esi ne tikai Eiropa parlamenta vēlēšanas, bet arī prezidenta vēlēšanas. Viens kandidāts, nu, tāds favorīts jau ir. Jūs atbalstītu jūsu kolēgi Egilu Lievitu? Jā, protams. Protams. Egils ir zinošs un faktiski, kā jurists, kurš prot nodefinēt juridiskas pamatlietas, tur šobrīd, manuprāt, nav bažu, kā viņš ilgu laiku neuzturējis Latvijā. Daudzi uzskata, nu, ka viņš laik pa laikam, protams, ka viņš atbrauc, bet nu, pastāvīgi viņš šeit nedzīvo un tas it kā ir kaut kāds trūkums. Nu, es domāju, ka gadījumā, protams, ka var runāt par kādu atrautību no valsts, ka šeit neesi bijis, bet es domāju, ka Egils, kurā gadījumā ir ļoti cieši saistīts ar Latviju un tās lietas, kas prezidentam ir jāzina par iekšpolitiku un par notikumiem valstī, kas viņam nav zināms, nu, to priekš tam ir prezidentam komanda. Ļoti daudz ko no tā, cik veiksmīgs vai neveiksmīgs ir prezidents, jā, nosaka arī viņa komanda. Nu, jūs neizbrīna, ka tomēr nu nav, pagaidām nav konkurences. Protams, ka tas nav viņa vaina, jāteisim tā. Tas ir varbūt politika, kas nevar atrast, es nezinu, kaut kādu vēl spilgtu personību. Jā. Nu, atsien redzot, tā ir vēl viena Latvijas īpatnība. Latvija ir ļoti maz valsts. Faktiski, iedzīvotais skaita ziņā mēs esam pilsēta. Un tāpēc rezervistu soliņš ir uz jebkuru amatu ļoti īs. Un tāpēc mēs redzam, ka vienmēr, konkursu arī. Tieši tā, es esmu vienmēr kritizējis šos te ļoti neataisnotos konkursus. Tagad tas ir mode uz jebkuru amatu. Šie te
publiskie kastingi, kas faktiski zināmā veidā pārvēršās par skati un spēju tam cilvēkam izturēt citiens, nu, saņemt zināmā veidā krietnu dubļu devu, bet tai pašā laikā viņa kvalitāti kā iespējamam amata kandidātam, viņa līdz galam netiek, to, tas nav iespējams, to nav iespējams redzēt. Ja, un kā, manuprāt, kā, protams, ir jebkuru likumsakarību apstiprina kāds izņēmums, ja, un manuprāt, tāds veiksmīgs konkurss šobrīd ir noticies ar knapu vadītāju, ja, tur ir cilvēks ar armijas virsnieku stāju, mugurkaulu, tas laikam pareizi. Un tas zināmā veidā arī, arī kas saka, cilvēku raksturs palīdz viņam būt šajā matā. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nevaru nepajautāt par, jūs jau pieminējušo jūsu projektu, ļoti interesanti, manuprāt, tas nekorporējās. Šobrīd viņam jau ir divi gadi, divi. Jauns nosaukums. Jā. Šis nosaukums ir Time Note. Jā. Nu vot, līdz ar to tomēr mums grib pajautāt, cik jums tas ir svarīgi un kādēļ jūs veltat tik daudz laika, jo, ja mēs, protams, kā vēsturi jāzinu, jāpēt, bet no otras puses, ko jūs teicat paša sākuma par tiem briesmīgiem nozīgumiem, kas bija, nu, to NKVD laika, it, ka jūs visu laiku, nu, vēl mēģināt papildināt šo pesimizmu devu. Tas nav pesimizmas. Jo tā, vēsturi ļoti smaga, jā, kā mēs zinām. Ļoti smaga, jā, un tas nav, tas nenozīmē, ka, ka ir jādzīvo šajās te attiecības skaidrošanās. Un nevar būt situācija, ka pēcnācējiem ir jāatbild par tās konkrētā laika cilvēku, cilvēku rīcību, bet vēsturi tiešām ir jāzina, ja? Un es aicinu abas puses. Un man ir gandarījums, kad es atrodu šo te vēl gados vecs šo te notikumu dalībnieku, kuri savstarpēji spēja izlīgt, jo ne viņi ir izraisījuši karu, tas ja runā par karu, ne viņi ir gribējuši karot, bet karš vienmēr ir kaut kādu politisko vadoņu ambīciju un varas kāras rezultāts. Jā, jo nav objektīvi iemeslu vai karot, es neredzu tādus. Jā. Nav bijis tāds, un tāpēc tā ir ļoti svarīga lieta, un es esmu aicinājis arī bieži vien cilvēkus Krievijā ir šis te, šis te piemiņas dienas, kad ar, ar tām fotogrāfijām iet pa ielu, un es saku, esmu aicinājis, jūs aizejiet vienreiz pa ielu, to fotogrāfiju nesiet, un bieži vien jūs nesiet svešu cilvēku fotogrāfiju, jūs neko neziniet, jūs noejiet to kilometru vai divus, cik ir, nolieciet, un viņš atkal ir putekļos. Nu, uzrakstiet par šo cilvēku. Dodiet impulsu, ka viņa radinieki, ja katrs šis te gājiens, es aicinu tos, kas pēta gulagā izsūtītos. Faktiski, gulags jau ir ausī kļuvis tik notrulināta skaņa, ka faktiski tās ir jāsauc par koncentrācijas nometnēm. Tās ir padomi koncentrācijas nometnes, ja, un no tā vārda nevajag baidīties, un nevajag likt vienlīdzības zīmi ar to, kas tur bija, un kas notiek tagad. Tā kā, manuprāt, šī te, šis te daudzās mazās vēsturiskās subjektīvās patiesības dod daudz objektīvāku bildi par vēstures notikumiem nekā varai pietuvinātu, varai lojālu vēsturnieku subjektīvo, dažu vēsturnieku subjektīvo stāstījumu par vēsturi. Cik es saprotu, jūs vairāk pētat tomēr cilvēku likteņus, nevis kaut kādus vēsturiskas notikumus. Mēs pētam, mums ir trīs, šis te informatīvais trīstūrs, kas atbild uz jautājumiem, kas, kur un kad ir notikumi, ap kuriem saistīti cilvēki, un piemēram, jebkurš, jebkur cilvēku var likt klāt, kabināt klāt pie notikumiem, kas ir mūsu datu bāzē. Nu, šobrīd mēs esam 8,5 gados mēs esam uzrakstījuši apmēram 51 miljonu lapspušu. Mūsu vidējais... Miljonu? Miljonu. Un šobrīd
Vidējais apmeklējums mums dienā ir apmēram 75-85 valsts. Ieraksts var veikt 11 valodās, un es izmantoju šo iespēju arī aicinu. Saglabājiet cienīgi piemiņu par saviem senčiem. Un iespējams jūs atradīsiet. Ja neviens cits to neizdarīs. Jā, neviens cits mūsu vietā to neizdarīs. Jā, un var to izdarīt. Mēs arī ļoti kontrolējam, lai tur nebūtu aizskaroši, jo tā ir tomēr tā sadaļa ir piemiņas sadaļa, bet tai pašā laikā mēs rakstam par notikumiem, spilgtiem notikumiem, kāda filmas rašanās, kas ir devis kaut kādu impulsu kaut kādiem notikumiem. Tās pats Eldar Rizano gaidai filmu. Filma Miesasargs, kas radīja bumu pasaulē miesasargiem. Šī te apsardzes profesija ar šo filmu sāka glorificēties. Ļoti daudz, ja, un pa šiem te notikumiem ir jāraksta. Skaidrs, paldies jums. Jā, paldies. Aivars Bro, paldies.